4. Demokrātija. Demokrātija pēc PPU domām ir laba lieta. Tikai valstis ar strādājošām demokrātijām var nopietni un veiksmīgi ierobežot korupciju. Demokrātijā amatpersonas var tikt aizvietotas ar citām, ja tās strādā neapmierinoši. Valsts iekārtas, kā republika vai brīva valsts, bez demokrātijas nevar eksistēt. PPU vēlas izmantot internetu un informāciju tehnoloģijas, lai stiprinātu tiešu demokrātiju un padarītu piedalīšanos demokrātiskos procesos ērtāku. Vairāk ļoti nozīmīgu stratēģisku lēmumu vajadzētu pieņemt, dodot tiešu iespēju nobalsot vēlētājiem partijām. PPU uzskata, ka balsošanas procesam nenāktu par sliktu progresu drošības un kontrolas jomā, lai apgrūtinātu demokrātijas procesa manipulēšanu. Tieši digitālajiem demokrātijas procesiem ir nepieciešama īpaša vērība un aizsardzība. PPU uzskata, ka pašvaldības vai valsts līmeņa parlamenta partijas vajadzētu ievēlēt kā komandas, kuras strādā kopā. Ja kāds deputāts sadomātu izstāties no savas partijas un atteiktos turpināt to kursu, kuru ievēlētā frakcija kopīgi veido, tad viņam būtu automātiski jānoliek mandāts un jāļauj nākošai personai sarakstā ieņemt mandātu. Tāda parādība, kā deputāta bez frakcijas, nedrīkstētu būt, jo bez politiskā spēka persona nemaz nevar ievēlēt parlamentā. Cilvēki vēlēšanās Latvijā balso par sarakstiem, nevis individuālām personām. Protams, balsojot var ietekmēt, kurus saraksta ļaudis vēlētājs drīzāk gribētu un drīzāk negribētu redzēt deputāta krēslā. Tomēr balsošana par vienu noteiktu personu kā tāda nav iespējama. Frakcijas pamešana, kuras sastāvā persona ir ievēlēta, ir savas komandas un sava vēlētāja apšmaukšana. Iestāšanās citā partijā, par kuru iepriekšējās partijas vēlētāji nemaz nav balsojuši, ir apkrāpšana. Ja persona vairs nav gatava strādāt tajā frakcijā, tad viņa var nolikt deputātu mandātu un pēc tam izstāties un iestāties, kur vien grib. Frakcija demokrātiskā parlamentā ir svarīgāka par individuālu deputātu. Lai mazinātu vēlētāju apkrāpšanu, PPU vēlas reformēt parlamentu un vēlēšanu kārtību. Pirmkārt, parlamenta vēlēšanām no saraksta varētu uzstādīt tikai cilvēkus, kuri ir attiecīgās partijas vai partiju savienības biedri. Cilvēkus parlamentā varētu ievēlēt tikai, lai viņi strādātu tajā frakcijā un būtu tās partijas biedri, ar kuriem viņi kandidēja vēlēšanās. Izstāšanās no partijas vai izstāšanās no frakcijas automātiski novestu pie attiecīgās personas spaidu deputāta mandāta nolikšanas. Vietu tad automātiski ieņemtu nākošais, visvairāk atbalstu saņēmušais, bet parlamentā nenonākušais kandidāts. Ar šādu ieceri PPU vēlas panākt, ka vēlētājs tiešām saņem to, ko vēlas, un demokrātijas spēja palikt stabilāka un izturīgāka.